Šoreiz apskatīsim, kā TV antenas vadam uzmontēt spraudni, lai varam antenu pievienot televizoram. Vispirms šim procesam mums ir nepieciešams attiecīga garuma antenas vads. Tad nepieciešams pats spraudnis, šajā gadījumā F savienotāja veida. Un visbeidzot, arī nazis, vēlams gana ass, lai varam pārgriezt vada izolāciju. Pēc izskata un uzbūves spraudņi mēdz būt dažādi. Konkrēti šīs spraudnis sastāv no divām daļām. Šo, kas labajā plaukstā mēdz dēvēt par mammu, bet šo, kas kreisajā plaukstā par papu. Vēlāk šīs abas spraudņa daļas būs jāsavieno kopā, papam virsū uzskruvējot mammu, lūk šādi. Bet pagaidām spraudni izjaucam un noliekam malā. Tālāk vienā rokā ņemam vada galu, bet otrā nazi. Aptuveni 1,5 centimetru no vada gala mums ir jāpārgriež tā izolācija. Tas jādara rūpīgi un nesteidzīgi, lai nesabojātu citus vada slāņus, kas atrodas zem tās. Ar īkšķi mēreni piespiežam vadu pret asmeni un ar otru roku griežam vadu uz riņķi. Pēc pāris apgriezieniem liekam nazi nost un palūkojam, kā mums veicās, pakustinot vada galu. Ja griezums ir pietiekami dziļš, tad nogrieztā izolācijas daļa gana viegli padosies kustībai un varēsim to noņemt nost. Pēc pareizi veikta iegriezuma noņemot izolāciju, mēs ieraudzīsim neskartus nākamos antenas vada slāņus. Šis vārīgais vada slānis ir drāšu vijums, un tas ir vajadzīgs neskartā veidā, jo aiztur citu elektromagnētisko viļņu iekļūšanu vadā, kā arī tas nepieciešams, jo pa to plūs strāvu uz antenu. Uzmanīgi šo drāšu vijumu izjaucam un pielokam klāt pie vada izolācijas. Nākamais vada slānis ir veidots no folijas. Visā vada garumā arī tas nodrošina TV signālu pasargāšanu no ārējā starojuma kaitējuma, bet tā kā spraudņu uzmontēšanai tas nav nepieciešams, saudzīgi to nogriežam nost. Atceramies, ka arī šajā procesā nedrīkstam sabojāt funkcionāli svarīgo drāšu vijumu. 4. vada slānis ir izolējoša plastikāta kārta, kas atdala vada centrālo dzīslu no ekranējuma kārtām. Līdzīgi kā iepriekš, ņemam nazi un aptuveni 3 mm attālumā no pirmās griezuma vietas veicam iegriezumu. Nelielā izolācijas starpība ir nepieciešama tamdēļ, lai nodrošinātu, ka vada dzīslas savstarpēji nesaskars un nesaiet uz īso. Līdz ar to esam nokļuvuši līdz vada centrālajai dzīslē, kas veidota no vara, jo šis materiāls vislabāk nodrošina nepieciešamā TV signāla plūsmu. Tad ņemam to spraudņa daļu, ko kā noskaidrojām dēvē par mammu. Spraudnis ir jāgriež tik tālu, līdz tas adūries pret vada galu un tālāk neiet. Darbojamies uzmanīgi, lai nepārgrieztu par daudz un nesabojātu drāšu vijumu, ko pirmīt nolocījām. Pēc šīm darbībām ārpus spraudņa būs palicis tikai vara dzīslas gals. Tā vēlamais garums virs spraudņa malas ir aptuveni 3 mm. Tamdēļ, ja tas ir par garu, ņemam rokās plakstangas un knievjam lieko daļu nost. Un visbeidzot ņemam otru spraudņa daļu papu. Sameklējam to galu, kurš ir pildīts ar plastikātu un vidū ir caurumiņš, un uzmanīgi mēģinam savienot abas daļas kopā, saskruvējot, kā to pirmīt rādījām. Līdz ar to spraudņa montāža ir veikta.